Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijā ierasto eļļas krāsu smaržu šodien nomāca ceptu pankūku kārdinošais aromāts. Lielā saules centrā uzstādīts simbolisks virtuves galds, pie kura, atzīmējot akadēmijas dizaina nodaļas 60. Jubileju, cept un šmūrēt jaunākās idejas dizaina virtuvē kopā aicināti mācību spēki, absolventi un studenti. Virtuve ir tā vieta, kur viss top. Un līdz ar to mums bija ļoti svarīgi atrast sev to simbolu, kas tiešām arī saskan ar tām mūsu vērtībām, jo beigās jau dizains nav par to, ka ir tas, tā viena smukā lietiņa kaut kur saražot, bet ka tas ir daudz vairāk tieši par to, kā tas top, kāds ir tas process. Un patiesībā tas mūs aizved arī līdz visām jaunajām dizaina formām. Pirms 60 gadiem, tobrīd pārdrošām idejām apsēsti tādi jauni cilvēki kā Herberts Dubins, Oļģerts Ostenbergs, arī Valdemārs Šusts un Marta Staņa lēma, ka Latvijā dizaina izglītība jārada no jauna. Un tā pamazām no divām katedrām, kas bija rūpnieciskā māksla un interjeru un iekārtas katedras, mēs šobrīd esam jau kļuvuši. Tiešām bagāti ar studentiem un bagāti arī ar apakšnozarēm. Un varētu teikt, ka viņu sapnis 60 gadu atpakaļ šobrīd ir kļuvis par tādu realitāti. Katru dienu līdz 1. aprīlim Akadēmijas aulā dizaina nodaļas kolēģi aicina uz pasākumu kopumu, kur laikā caur sarunām un dažādiem redzējumiem varēs iegūt vispusīgu skatījumu par dizaina izglītības norisēm. Savukārt pedagogi, absolventi un studenti aicināti īstenot Ukrainas tautai atbilstošas dizaina idejas vai praktisku palīdzību. Dizaina nodaļā nostiprinājās izpratni par dizainu kā jaunu kultūras paradigmu, jeb kā jaunu kultūras koncepciju, kuru, ja ņem plaši, mēs izējām daudz ārā no tikai utilitārā skatījuma, bet pievēršamies arī cilvēka emocionālajām garīgajām vajadzībām. Izstāde Happenings – dizaina virtuve Latvijas Mākslas akadēmijas aulā ar dizaina nodaļas 60 gadu gājumam veltītu iespied darbu prezentāciju un izstādes laikā tapušu ideju apkopojumu noslēgsies 1. aprīlī. Līga Gaigala un Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.